Tu jau zini, cik labi, kad blakus ir draugs. Var parotļāties un kopā arī darbs labāk veicas. Vējam tāds draugs bija mākonis. Cik bieži viņa rīkoja skriešanā sacīkstas debes pamalē. Dažreiz spēlēja paslēpes, citreiz atkal mākonis izlaida zilajās debes pļavās baltās mākoņu aitiņas un vējš tās lienīgi ganīja. Bet vajadzēja tikai māmuļai zemei uzsaukt bērni, bērni pie darba. Vējš un mākonis bez ierunām pārtrauc jaukās rotaļas. Mākonis savāc visu savus ūdens trauks un sakrau vēja ratos. Vējš jūdzās tiem priekšā un viņi pa galvu, pa kaklu, dārdēdami un grabēdami steidzās lejup. Uz zemes taču tik daudzi kāroja pēc valgmes. Katram pa lāsītē vien un skat, ja visi mākoņi trauki tukši, vējam atkal jājūdzas ratos un jābrauc pēc jaunas kravas. Tā viņi strādā, kamēr māmuļa zeme saka, paldies, bērni, šoreiz pietiks, ejiet nu parotaļāties. Bet vienreiz gan viņi sagādāja ne mazums bēdu zemei, ļaudīm, ikvienam kokam, ikvienam asnam, katrai dzīvai dvēselītei un, protams, arī paši sev. Gadījās tas tā. Vējš gribēja parotļāties ar mākoni, bet mākonis apgūlies debesu zilumā un tā aizmidzis, ka nepamodināt. Nu sūti arī lielais sliņķi. Vējš sadusmojās, piepūta vaigus un aizskrēja pats nedomādams kurp. Nokļuva uz zemes liela rudzu lauka malā. Vējiņ, tu nāc pašā laikā. Mūsu galvas pilnas ar zaļpalēkiem puteksnīšiem. Pašūpo mūs, lai tie izbirst, lai visu lauku apņem zaļš smaržīgs mākonis, čukstēja rudzi. Mākonis? Man pašam būs savs smaržīgs mākonis, un tu, sliņķi, vari zvilnēt tur debes pļavā, kamēr saule tevi izžāvē sausu, nodomāja vējš. Un tā nu vējš piepūta vaigus un pūta. Par rudzu lauku patiešām pacēlās zaļš smaržīgs mākonis. Vējš jau gribēja uzsākt ar to trakulīgu deju, bet zaļais mākonis, kur bijis, nebijis, pazuda. Vējš apjuts stāvēja lauka malā. Kā tad tā? Rudzi paklanījās vējam un čukstēja. Tu esi labs, tu esi brīnišķīgs, tu esi visu varens. Mēs tev pateicamies. Zaļie puteksnīši, nu sēd mūsu ziediņos, nu briedīs vārpas, nu augs graudi, nu būs maize. Au! Priecīgi ieaurojās vējš. Es esmu varens. Es viens pats visu daru. Mākonis tikai pinas man pa kājām. Man viņš nav vajadzīgs. Vējš svilpodams un kūleņas mezdams aizdrāzās par klajumiem. Mākonis pa to laiku jau bija izgulējis lielo miegu. Bijis tikai kāds, kas viņam viegli pabakst pie sāniem, viņš tūlīt būtu augšā, būtu gatavs, ir rotaļām, ir darbam. Bet neviena nebija. Un mākonis nozvilnēja vēl dažu labu stundiņu. Tad izberzēja acis no miega un paskatījās apkārt. Vēja nekur nemanīja. Pasauca. Vējiņ, vēj, kur tu esi? Nāc pavalsti mani. Atskanēja kaut kur tālu no lejas. Guli vien, guli, tu man nemaz neesi vajadzīgs. Es viens pats darbus daru, lielus darbus. Es audzēju maizi. Kā tad tu viens? Bez manis? Bez mana ūdens? Uztraucās mākonis. Bez ūdens nevar. Es tūlīt tieši tev palīgā. Nāc, saņem ūdens traukus. Nav vajadzīgs. Ha-ha-ha! Smējās vējš. Tu īstenībā esi sliņķis. Visus darbus ar vienu esmu paveicis tikai es. Bet tu tikai laiskojies. Pats nevīžo ne soli spert. Gaidi, lai citi tevi stumj un grūž. Bet, kad darbs paveikts, tad tu tas lielais darītājs. Nē, tā nebūs vairs, šķendējās vējš. Mākonis no tādas vārdu krusas apmulsis,
Vēja skarbuma apvainots, apsēdās vecās egles galotnē un sāka raudāt. Asaras lāsītēm tecēja zemē. Egle dzēra, beidzot vairs nejaudāja. Sāk rāties. Izbeidz pinkšķi. Man kājas jau mirkst liekās lapjumā, bet redzi, tur pāri ceļam rudzlauks slāpēs gurst un pļavā zāle sažūsi. Būtu tos kaut aprasnājis, kaut pilieniņu vēlzes pasniedzis. Nevaru. Tur saimnieko vējš. Viņš teicās viens visus darbus darām, un aizvainotais mākonis atkal sāk raudāt. Tad vismaz nepinkšķi un nenoslīcina mani pavisam, rājās egle. Arī nevaru, nopūtās mākonis. Tāda jau mana daba savākt ūdeņus un atkal atdot zemei. Jā, ko te līdzēja rāties? Egle apklusa. Viņai bija žēl mākoņa. Žēl pašai sevis un rudz lauka viņa pus ceļa. Bet vējš jutās varens. Viņš tikai skrēja un pūta un skrēja. Šūpoja zālu un labību, locīja kokus, krūmus un sabangoja ezers un jūras. Viņš tā steidzās, ka tam neatlika laika paskatīties, kas notiek apkārt. Bet notika bēdu lietas. Kokiem dzeltēja lapas, ziedi novīta, zāle nokalta, sīkie strauti izsīka. Ak vai, kas mums uzsūtīs to neganto sauspūti, vai manai ļaudis? Sauspūtis? Kas tas tāds? Vējš apstājās savā trakajā skrējienā. Tas ir vējš, kas visu izžāvē, kas nes postu un badu. Tāds tev neatnesīs ne lietus lāsītes, ne vismazākā mākonīša. Es tūlīt, ielsās vējš un drāzās pie mākoņa, pa gabalu sauca. Mākonī, draudziņi, nedusmojies, nāc palīgā. Es viens nekā nevaru, es neesmu nekas. Vienīgi tu vari padzirdināt izslāpušos, nāc. Iešu, priecīgi atsaucās mākonis. Tikai nenoniecini sev par daudz. Vai tas nebija tu, kas aputeksnēja rudzu lauku? Es to nespētu. Tu domā, es arī kur deru? Vējš atkal iepūtās spriganāk. Noteikti. Es arī bez tevis nevarētu iztikt, apgalvoja mākonis. Ņem, palīdzi aizstiept šos ūdens traukus. Viņi abi tā steidzās, ka ūdens šķīda uz visām pusēm. Bet neviens to ļaunā neņēma. Viņi rāvās, ko māk, un pašiem bija tik labi, ka laikam gan vēl nekad nebija tā bijis. Kopš tās reizes viņi vairs nekad neķildojās. Bet nu, mans mazais, saki ar labu nakti un čučēsim.